Mūsu sabiedrība ir diskusiju sabiedrība, bieži vien arī nopietnu sabiedrība. Mūsu plašsaziņas līdzekļos mēs jūtam nepārtrauktu polemiku, viedokļu sadursmi. Un zinātnieku sabiedrības uzdevums ir panākt, lai šīs diskusijas būtu objektīvas un uz zinātnes pamata. Jā, varbūt tad tas būs mazāk interesants, varbūt tās nekļūst par izklājumu mūsu sabiedrībai, bet palīdzēs virzīties uz mērķi. Jo par ikvienu jautājumu mēs varam diskutēt gan zinātnisti, gan sacīvisti. Zinātnisti diskusija nozīmē argumentētu diskusiju, verificējumu sāzinājumus, faktus, tolerants un cieņu pret sarunbiedru, bet sacīvistā diskusijā mēs varam uz subjektīvismu, argumentu sarkomine, kas varbūt veikšo izklaides funkciju, bet mūsu sabiedrības attieksmi nemainīs un mūsu sabiedrības izaugsmu nemainīšanas. Šajā procesā mēs gribam ļoti daudz jaunu ideju, ļoti daudz konkrētu priekšlikumu, ko redzēsim kongresa rezolūcijā, bet manuprāt, šī kongresa iegūmums ir zinātnieku pašapziņa. Mums ir jāapzinās, ko mēs varam, kas mūs traucē un kā mēs šo šķiešus pārvarēsim. Un gan sev pašai, gan visiem kolēģiem es novēlu šo pārliecību par savu darbu. Pašapziņa, veiksmi un panākums mūsu kopējā darbā. Paldies! Paldies kongresa organizētājiem par šo lielisko pasauli! Dāmas un kungi.